NASA zonda Europe Clipper ceļā pavadīs 5,5 gadus, līdz pietuvosies Jupitera pavadonim Eiropai, un pēc tam riņķos ap to, iegūstot dažādus datus. Eiropa izmēru ziņā līdzinās mūsu mēnesim, taču Jupitera pavadonis ir 5 reizes spožāks par Zemes nakts spīdekli, jo Eiropas virsmu klāja apmēram 25 km bieza leduskārta, kas atstaro gaismu. Zondes uzdevums – noskaidrot, vai uz Jupitera Eiropas varētu būt kādas ārpus Zemes dzīvības pazīmes. Tas ir visā kosmosa izpētes vēsturē, līdz šim bijis vislielākais jautājums, vai dzīvība var rasties arī kaut kur ārpus Zemes. Eiropa ir labs kandidāts, jo viņā ir gan ūdens, kas ir pamats jebkuras dzīvības veidošanai, gan uz Eiropas ir iespējams, ka tur ir vulkāniskās aktivitātes, kas dod siltumu, dod minerāļus, visu, lai šī dzīvība varētu veidoties. Tā kā tas ir tiešām tāds liels zinātnisks izaicinājums un pētījums, kas varētu mainīt priekšstatu par dzīvības rašanos kopsumā. Šī ir viena no lielākajām strateģiskajām NASA misijām. Tas ir milzīgs tehnoloģisks izaicinājums. Europe Clipper ir lielākā zonde, kāda līdz šim nosūtīta pētīt kādu planētu. Tā bijusi prioritāte gadu desmitiem un būs arī turpmākajās desmitgadēs. Viens no iemesliem, kāpēc Europe Clipper ir tik augsta prioritāte, ir tas, ka mums ir iespēja doties uz jaunu vietu, kuru mēs nekad iepriekš neesam izpētījuši padziļināti. Interesanti, ka 2,9 miljārdu kilometru garajā ceļojumā zonde ved līdzi īpašu mikročipu, kurā ierakstīti 2,6 miljonu iedzīvotāju vārdi, tostarp gandrīz 1,5 tūkstoši no Latvijas. Savukārt uz tantala plāksnes, kas aizsargā elektroniku no radiācijas, iegravēts vārds – ūdens, vairāk nekā 100 valodās, tostarp latviešu un latgaliešu valodā. Kā audio ierakstu attēlojums viļņu formā. Ūdens. Iudiņs. NASA sadarbojās ar valodniekiem, lai identificētu daudzveidīgu valodu kopumu, kas pārstāvētu cilvēci. Vissuma izzinātāji šādi cenšas vairot sabiedrības interesi par pētniecību un piesaistīt nākamos zinātniekus, inženierus un ekonomistus. Interese no sabiedrības ir bijusi milzīga, cilvēki grib būt daļa no šādām misijām, un tas ir ļoti labs veids, kā tiešām interesēt, jo īpaši jauniešus un pierādīt sabiedrībai, ka šādas misijas ir nozīmīgas, lai ne tikai zinātni attīstīt, bet arī attīstīt tehnoloģijas un arī vietējo uzņēmējdarbību. Plānots, ka zonde Eiropu sasniegs 2030. Gadā. Judita Čunka, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.